Visiem nav noslēpums, ka jūsu hobijs ir makšķerēšana. Tagad jau tev tās beigsies makšķerēšanas sezona no laivas. Jā. Un nē, no laivas ir cauri. Puzē ir no 1. Februāra. Būs tagad no laivas. Kāds ir bijis jūsu lielākais loms šajā sezonā? Jā. Nu, tātad lielākais no rekords nav bijis, bet 12 kg viena līdaka, 10 kg otra līdaka un 7 kg trešā līdaka. Puzē, jā, viss puzē. Sams 11 kg arī puzē. Un mazais puika, 6 gadi, nu tagad tikko palika 7, viņš visu pagājušo sezonu no pavasa, no maija, turēja līdera pozīcijas lielākais ģimenes asaris. Viņam bija 43 centimetrus, viņš iemācīja džigot, viņš džigoja. Bet beigās es oktobrī noķēru 45 centimetru asaris. Es nenosvēru svarā, bet nu, 45 tas ir pieklājīgs asaris. Ticot man, ar zandartu nav ko tā pieminēt, un pārējās zivis arī nav. Tā kā... Jūs pats arī gatavojat un šo lomu pasniedzat savai ģimenei pusdienā? Nē, līda, kas es atlaižu, jā, visas, tā teikt, tas ir kā tā. Līda, ka garšīgi ir ap līdz kilogramam, no tā mēra, no kādiem 700 gramu līdz kilogramam. Mēs pamatā ēdam asarus un nu, kādu zandartu arī uztaisam. Kad ir, bet lielākie asrēdā esam mēs ar Arturu, jā, un viņš man vienmēr pasūta, ka viņam vajag. Nu, zandartu tā kā visi kaut ko ēd tur, bet vienalga man visvairāk, nu, pa kādai līdeciņai, bet ģimenē mums nav lieli zivju ēdāji, tikai tie asari, un tie asari arī visvairāk tiek noķerti.